2025. gadā, respektīvi šajā gadā, esmu pabeigusi Rīgas Stradiņu universitāti, studējot fizioterapiju. Un man īstenībā ļoti daudz cilvēki jautā, kā gāja, kas būtu jāņem vērā topošie fizioterapeiti, tie, kuri vēlās studēt fizioterapiju. Un man parādījās iedvesma, ka es vēlētos pastāstīt, kāda bija mana pieredze, ko es gribētu pastāstīt jums, lai jūs ņemtu to vērā, iestājoties Rīgas Stradiņu universitātē vai, ja jūs šobrīd studējat fizioterapiju. Man ir neliels uzmetums, ko es jums vēlos pastāstīt, bet noteikti jāsāk ar to, kāpēc es vispār vēlējos mācīties tieši fizioterapiju, jo man ir bijusi slikta pieredze tieši tīņa gados, kad sāpēja ceļu locītavas, un, diemžēl, bet ķirurgs pateica, ka nav risinājuma, kā to varētu uzlabot vai novērst. Līdz ar to man nācās pamest sporta veidu, ko es ļoti no sirds mīlēju. Man patika, es nodarbojos ar shorttracku. Pēc pāris gadiem nonācām pie secinājuma, ka, diemžēl, bet ar fizioterapeita palīdzību es varēju palikt gan savā mīļākajā sporta veidā, gan arī uzlabot savu ceļa stabilitāti un mazināt sāpes. Un jā, kaut kā tā laika gaitā es esmu iepazinusi, kas ir fizioterapija, gāju ēnot, braucu arī uz Jaunķemeriem ēnot, sapratu, ka jā, šī ir profesija, kas man patīk, tā es arī nonācu pie tā, ka es vēlos to studēt. Vai man bija kādas citas alternatīvas? Es vēlējos studēt tieši Rīgas Stradiņu universitātē, jo pa lielam bija tāds priekšstats kā LSPA, kura arī tajā brīdī bija pieejama fizioterapijas programma. Man likās, ka tur vairāk ir novirze uz sportu, uz sportistiem un uz to, bet es nolēmu, ka es vēlos vairāk to medicīnisko pusi, nevis to sportisko. Līdz ar to nonācu pie tā, ka vēlos studēt Rīgas Stradiņu universitātē. Kāds ir studiju process? Mīļie, ja jūs vēlaties iet mācīties par fizioterapeitu, tad rēķināties ar to, ka pirmajā gadā, vismaz tā ir bijis mums, tā ir bijis man, tā ir mana pieredze, pirmajā gadā nav iespējams savienot darbu ar mācībām, ja tu tiešām vēlies iedziļināties visā tajā procesā. Es pati pēc dabas esmu liels perfekcionists, un man ir ļoti svarīgi iedziļināties katrā tēmā, katrā priekšmetā, lai es viņu nevis tikai iezubrītu, iemācītos, bet izprastu. Un tam ir nepieciešams ļoti daudz laika. Līdz ar to, jā, pirmajā gadā, pirmajā semestrī es nevarēju apvienot mācības ar darbiņu, bet jau otrajā semestrī es paņēmu puslodzes darbu, kas bija traki. Ir gājuši, man liekas, visi cauri, arī tie, kas ir studējuši medicīnu, jurisprudenciju un tā tālāk. Bet, jā, man tā pieredze ir bijusi grūta, man bija ļoti grūti apvienot darbu ar mācībām, jo es mācījos nevis tikai tāpēc, lai nokārtotu, bet arī, lai kaut kas paliek smadzenēs uz ilgāku laiku. Kā sadalās teorija un prakse, mīļie? Visam mūsu kursam pirmajā gadā bija vispār nesaprašana, ko mēs mācāmies. Mums visiem likās, ka mēs mācāmies medicīnu. Jo anatomija, fizioloģija, latīņu valoda, mēs salīdzinājām ar medicīnu studentiem, mums bija identiski tas pats, vienkārši lielākā apjomā. Jā, mums tas vienkārši bija lielākā apjomā, bija ļoti smagi. Pirmajā gadā jūs varat aizmirst par privāto dzīvi. Tas ir stabili. Pirmie 2 gadi ir tiešām tāda teorija, lai gan salīdzinot ar LSPA, tur ir ļoti sabalansēts, tur bija ļoti daudz praktiskā. Es jau pirmajā gadā, otrajā gadā, tajā pat laikā mēs ļoti daudz gājām cauri teorijai. Kas bija grūtākais pirmajā kursā? Protams, ka grūtākais bija tas, ka tu esi iemests vienkārši no vidusskolas, kur tev visu dod uz paplāts, tev iet pretī, ja tu kaut kur netiec, kaut ko nevari izdarīt, tu vari uzrakstīt kādā citā dienā. Diemžēl, bet Stradiņu universitātē tā nav.
Labākajā gadījumā tu vari uzrakstīt ar citu grupu, piemēram, kādu kolokviju, bet bija arī tādi priekšmeti, kurus nevarēja rakstīt ar citu grupu. Bija viens konkrēts datums, laiks, un negribi, tev ir jābūt uz to datumu un laiku sagatavojusies, vai tu esi slima, vai kas, vai kā, bet tas bija jādara. Kādi bija tie grūtākie priekšmeti? Noteikti tā ir anatomija, tā ir fizioloģija. Nedaudz jums ieskicēšu, kā notika fizioloģija. Es vairāk neatceros, cik punkti, man liekas, kaut kādi 11, 10, 12 vai 15 punkti. Uzsākot kursu, respektīvi jums sākās nodarbības, jums sākās lekcijas, un jums jau sākotnēji ir mīnus, man liekas, ka 10 vai 15 punkti jau mīnusā. Un līdz kolokvijam, labākajā gadījumā jums ir jātiek līdz +2, +3. Man liekas, ka tas bija augstākais, ko tu varēji iegūt, un tas pluspunktiņš pēc tam pieliksies klāt pie kolokvija. Ja tu nesakrāsi tos, ja tu netiksi līdz 0 punktiem, vai tev paliks -1, -2 punkti, tas tieši tāpatās noņemsies nost kolokvijā. Kolokvijas ir respektīvi kontroldarbs. Kā notika nodarbības? Nodarbības bija crazy. Mums tajā laikā bija attālināti, bet tas nemainīja to faktu, ka tas bija traki. Lekcijas sākotnēji jau bija visas ierakstītas, tu viņas varēja skatīties jebkurā brīvā laikā un konspektēt. Viena lekcija ilga apmēram 1,5 stundu. Es viņu konspektēju 4-5 stundas. Vienu lekciju. Pēc lekcijas noskatīšanās nepietiek tikai viņu noskatīties, tev viņu jāizkonspektē. Tev ir jāiemācās, jāizprot tas, ko tu tur esi klausījies un ko tu esi konspektējis, jo nodarbības laikā pasniedzēja radīja jautājumu un pateica studenta vārdu uzvārdu. Parādās uz ekrāna jautājums un, piemēram, Marija Puhtajeviča lūgums atbildēt uz šo jautājumu. Un tas bija diezgan crazy, jo vispār fizioloģija nav viegls priekšmets. Ja mums liekas, ka mums ir sirds, plaušas, aknas, nieres, tad mēs viņās iegājām iekšā un paskatījāmies, kā notiek visi procesi. Vienkārši explore. Un, kā jau es teicu, man patīk iedziļināties tēmā, un tad tu vari aiziet galīgi tādās galējībās, ka tu jau vairāk neatceries, ko tu mācies, jo tu aizgājis tik dziļi tajā nierē, tajos mikroprocesos, kā tur ir vienkārši. Un jā, nodarbība ilga 1,5 stundu, nodarbības beigās bija jāpild tests. Man liekas, ka tur bija apmēram 10 jautājumi un 10 minūtes. Izpildot testu, tur parādījās, vai nu tu esi dabūjis kādu punktiņu. Ja tu esi nokārtojis uz kaut kādiem, man liekas, 85%, es vairāk no galas neatceros. Ja tu esi nokārtojis uz 85%, pieņemsim, tad tu dabū +2 punktus, respektīvi no -15 punktiem, kas tev bija pašā sākumā, tev jau ir -13 punkti. Un, ja tu nokārto zemāk, tad tev ir -1 vai nu 0, vai nu tu neko neiegūsti. Un šitā katru nodarbību. Tas bija ļoti traki. Mēs pirms katras nodarbības ar visu grupu vienkārši stresojam, kā tur būs, kādi ir jautājumi. Un jā, vēl papildus mums bija laboratorijas darbi, par kuriem arī tu varēji iegūt kaut kādus papildus punktiņus, respektīvi atmīnusot no tiem -15 punktiem, vai arī nedabūt neko, vai arī tev ir jāpārlabot tas protokols, bet tu vairāk par viņu nevari dabūt punktus. Kaut kā tā. Fizioloģija bija laikam trakākais. Anatomija. Kāpēc anatomija bija traka? Jo tev bija pilnībā viss latīniski, un tu sākotnēji nesaproti neko, kas tas pa muskuli, kur viņš piestiprinās, un tev tas viss ir jāatcerās ļoti īsā laika posmā. Īstenībā nav tik traki, laika gaitā tos svarīgākos muskuļus iemācies, un ir viss kārtībā. Un trešais grūtākais bija latīņu valoda. Personīgi man likās bezjēdzīgi, jo ja tu mācies anatomiju, un mums bija ļoti fantastiska pasniedzēja,
kura pārsvarā mums mācīja muskuļus tikai latīņu valodā, līdz ar to tu arī iemācies to latīņu valodu. Un personīgi es neuzskatu, ka mums būtu jāmāk locīt visi latīniskie vārdi, sastādīt teikumus un tā tālāk. Tas bija diezgan bezjēdzīgi, un pasniedzēja arī mums nebija pati jaukākā, foršākā. Nu tā, iesim tālāk. Un tad jautājums, kā ar to tikt galā, kā tikt ar pirmo kursu, ar visu to apjomu. Ļoti vienkārši, ja tu vēlies iemācīties un izprast, tev būs jāvelta ļoti daudz laika. Nemācies pēdējā dienā, jo tu to iemācīsies šajā brīdī un viss, tu pēc tam to visu aizmirsīsi, bet mācies pa maziņiem gabaliņiem katru dienu. Vienkārši atkārto to iepriekšējo. Atkārto iepriekšējo, mācies jaunu. Atkārto iepriekšējo, mācies klāt jaunu. Tāds ļoti, savā atzīmē, ļoti interesantu jautājumu, kā apvienot, balansēt privāto dzīvi ar mācībām. Es jums nemācēšu atbildēt uz šo jautājumu, jo, kā jau es teicu, es esmu ļoti liela perfekcioniste, un ja man kaut kas ir jāiemācās, tad pilnībā viss mans fokus ir uz to. Bet tā, ja man aicināja uz kādu pasākumu, es vienmēr teicu nē, jo man mācības bija pirmajā vietā. Tāpēc es jums labu padomu nevarēšu iedot. Tad ko es būtu gribējusi zināt pirms es sāku studēt Rīgas Tradiņu universitātē par fizioterapeitu? Nav svarīgi, kur tu dzīvo. Mums, pirms mēs pārvācāmies no Ventspils uz Rīgu, mēs meklējām dzīves vietu tikai un vienīgi vai nu Imantā, vai nu Ilģu ciemā. Pilnīgi nevajadzīgi. Tiešām nevajadzīgi. Jo studējot fizioterapiju, jums sanāks ļoti daudz braukāt. Anatomikums ir vienā galā, fizioloģija ir otrā galā, ja ir kaut kāds klīnisks priekšmets, tas ir slimnīcā. Ļoti daudz nodarbības būs Vaivaros, kas ir Jūrmalā. Bija arī meža parkā nodarbība, bija pilnībā, man liekas, ka visos iespējamos Rīgas rajonos. Tā kā tam pilnībā nav nekāda nozīme. Plus ir tāds, ja tev ir savs auto. Jo bija mums reizes, kad no vienas nodarbības reāli mums bija pusstunda vai stunda, lai tiktu līdz otrai nodarbībai. Un, ja tu brauc ar sabiedrisko transportu, tad diezgan nereāli. Ja tev ir sava mašīna vai ja tev ir šoferis, tad ir ļoti, ļoti, ļoti labi. Ar ko vēl ir jārēķinās, nezinu, kā ir tagad un kā bija pirms tam, bet mums nodarbības nebija strukturētas. Viņas varēja vienu dienu būt no rīta, nākamajā dienā būt pēcpusdienā. Tad, piemēram, trešdien varēja būt no 8 līdz 11, pēc tam tajā pašā dienā no 3 līdz 7 vakarā. Tā kā pa lielam strādāt, kad? Neviens darba devējs tev nedos tādas priekšrocības atnākt pastrādāt 2, 3, 4 stundas, un lai pēc tam tu atkal dotos uz mācībām. Tāpēc diezgan crazy. Mums lekcijas bija arī sestdienās, viņas gan bija ierakstītas, varēja skatīties jebkurā brīvā laikā, bet brīvais laiks, kā jau es teicu, man pa lielam nebija. Es pirmdien sāku mācīties otrdienas nodarbībām, otrdienā sāku mācīties trešdienai, paralēli vēl mācījos kolokvijiem, kas būs, piemēram, pēc nedēļas, tā kā tu pa lielam visu laiku esi mācību procesā, un tajā sestdienā tev vēl jānoskatās kādas 4 lekcijas. Jā, nodarbības ir jāapmeklē obligāti. Nodarbības, ja tu neapmeklē, nodarbības ir jāatstrādā. Ir dažas nodarbības, kuras atstrādāt nevar, līdz ar to tev vienkārši ir, kā skolā teica, NV, jeb vienkārši neapmeklēta nodarbība. Dažreiz varēja pildīt kaut kādus, dažreiz pasniedzējs iedeva kādu referātu uzrakstīt vai prezentāciju sataisīt vai kaut ko tam līdzīgu. Bet bija arī pasniedzēji, kuri nebija tik ļoti pretīm nākoši, kuri vienkārši teica, ka nē, un viss, tev ir jābūt uz to nodarbību un vienalga. Izplatītākais jautājums, kā ir praksē? Man ļoti daudz cilvēki, kuri vēlas iet mācīties par fizioterapeitu, jautā,
kāda ir prakse, kādi ir pacienti. Es domāju, kāpēc jūs tā jautājat, ja jūs ejat mācīties par fizioterapeitu, jūs jau pa lielam zinat, kādi ir tie pacienti. Pacienti ir ļoti dažādi. Praksē pacienti būs no visām nodaļām, traumatoloģijas nodaļa, neiroloģijas nodaļa. Es stāstu tikai personīgi, man bija arī infekcijas nodaļa, man bija arī reanimācijas nodaļa, man bija ambulatori, tur bija dažādi pacienti, sākot ar zīdaiņiem, beidzot ar pensionāriem. Bija arī daži guloši pacienti neiroloģijas nodaļā, bija kardioloģijas nodaļa. Pa lielam es saku, viss iespējamais. Vienīgais, kas man nebija mugurkaula ķirurģija, kas noteikti būtu interesanti, vienkārši tā pieredzē, bet noteikti dzīves laikā, ja būs tāda interese, tad jūs atradīsiet darbiņu, kur jūs varēsiet strādāt ar tādiem pacientiem. Man bija pēcoperācijas periodā, kas bija vaivaros pēc dažādām operācijām, bet jā, nebija tādi akūti. Pacienti, jā, ir ļoti, ļoti dažādi. Viens atgadījums no prakses, traumu nodaļā gulēja vīrietis. Es vairāk neatceros, viņam bija 92 gadi, man liekas, 95, kaut kas tam līdzīgs, bet cienīgs vecums. Vīrietis nokrita, salauza gūžas kakliņu, viņu izoperēja, tad aizveda uz reanimāciju, jo stāvoklis palika sliktāks. Tad pēc kaut kāda laika viņu pārveda atpakaļ uz traumu nodaļu. Fizioterapeitam bija jāaktivizē viņš. Ik pa laikam viņš bija pie samaņas, bet pārsvarā viņš visu laiku gulēja. Un jā, es atnācu, es novērtēju pacientu, sapratu, ka šeit ir diezgan slikti. Novērtējot visu, sapratām, kā nav vērts viņu šobrīd kustināt, skatīsimies, novērosim, kā būs. Tad es devos atpakaļ uz ambulatoro nodaļu, kur mani gaidīja nākamais pacients, un pēc pāris stundām, 2-3 stundām, tas pacients nomira. Tā arī gadās. Mēs visiem nevaram palīdzēt. Un ne viss arī ir atkarīgs no mums pašiem. Tāpēc tas ir vienkārši jāņem vērā. Un man ļoti paveicās, es saku milzīgu paldies savai prakses vadītājai, kura tiešām uzticējās man. Un, lai es aizēju, novērtēju pacientu, redzu, kā ir. Mans liels ieteikums pirms tu ej studēt par fizioterapeitu. Protams, jāsaprot, ka ne visiem mums ir bagāti vecāki vai bagāti dzīves biedri vai vēl kaut kas. Naudiņa ir jāpelna. Ja gribās labi dzīvot, tad nauda ir jāpelna. Līdz ar to mans tāds ieteikums jums, ja jums patīk fiziskas aktivitātes, ja jums patīk sports, aiziet izmācieties sākumā par treneri. Jo tas dos jums bonusu aiziet to 1 stundiņu patrenēt, piemēram, grupu, tajā pašā Lemon Gymā, patrēnēt grupu, paņemt kādu individuālu klientu, nopelnīt naudiņu un doties atpakaļ uz studijām. Vai, piemēram, tur ir vakara nodarbības, tad pēc studijām braukt un novadīt nodarbības un nopelnīt naudiņu. Vai arī veidot kaut kādas savas grupas. Tas būtu tiešām man tāds ieteikums, kuru man neviens, diemžēl, nepateica. Ja man būtu tāda iespēja, tad es noteikti sākumā izmācītos par treneri un tikai pēc tam par fizioterapeitu. Kaut kā tā. Studiju organizācijā Rīgas Stradiņu universitātē ir diezgan, pēc manas pieredzes, sliktā līmenī. Es nezinu, varbūt tā ir visās universitātēs, bet mums bija ļoti grūti sazināties ar vairākiem docētājiem. Ir norādīts docētāja e-pasta, docētāja telefona numurs, vairāk kārt docētājs varēja neatbildēt nedēļu, 2 vai vispār neatbildēt. Feedbacks var teikt, ka vispār nav. Mums bija kolokvija, mums bija ieskaites, funkcionālā novērtēšana, kur bija klīniskais gadījums, un pēc klīniskā gadījuma ieliek, tev vienkārši jāsaraksta klīniskais gadījums, jāiesniedz, un tev vienkārši ieliek atzīmi.
Man kā cilvēkam, kuram gribās izprast savas kļūdas, ko varētu darīt labāk, speciāli rakstu ēpastus docētājiem, lai paskaidro, kas ir bijis nepareizi, ko varētu uzlabot. Vienkārši klusums. Tieši tāpatās arī eksāmenā, kas man liekas ļoti dīvaini, kāpēc pēc eksāmena nokārtošanas kā daļa mums bija pacients, tad mēs aizejam uz komisiju, mēs izstāstam visu, ko mēs izmeklējām, kāds varētu būt terapeitiskais plāns un tā tālāk. Un mums arī neiedod nekādu feedbacku. Mēs nezinām, ko mēs varētu uzlabot, kas bija labi, kas bija slikti. Mēs vienkārši redzam atzīmi. Man, ja godīgi, ir pilnībā vienalga, vai tur ir 8, vai tur ir 9, vai tur ir 7. Man ir svarīgs tas feedback. Ko es varētu uzlabot? Ko varētu darīt savādāk? Kādu taktiku labāk izvēlēties? Tas man likās ļoti dīvaini. Bet kopumā, jā, es esmu ļoti lepna, ka esmu pabeigusi tieši Rīgas Tradiņu universitāti, jo informācijas apjoms bija ļoti liels. Viss ir atkarīgs no tevis, cik tu daudz vēlies iemācīties. Kā jau es teicu, man atzīmes nav svarīgas, man bija diezgan labas atzīmes, bet man vairāk ir svarīgi tas, kas ir šobrīd manā galvā un kā es varu palīdzēt pacientiem, klientiem un tā tālāk. Balstoties uz prakses pieredzi, ka vairāki pacienti vēlējās pierakstīties atkārtoti, bet, kā jau es teicu, es esmu students, es esmu tikai praksē. Tas man bija tāds liels kompliments, novērtē un jau vēlās atgriezties pie manis. Manuprāt, tas ir ļoti labs rādītājs, un otrs, pat es teiktu, ka pirmais labākais rādītājs, ka tu redzi rezultātu. Ka tu redzi rezultātu 2 nedēļu laikā, nedēļas laikā, 3 nedēļu laikā, ka ir tas rezultāts, ko tu vēlējies sasniegt, ko vēlējies sasniegt pacients. Un tas laikam ir svarīgākais, ko man ir devusi Rīgas Tradiņu universitāte ar visu to mācību apjomu, ar lielu teoriju, kuru es beidzot varu pielietot arī praksē. Tā kā, ja tu vēlēsies mācīties par fizioterapeitu, ņem vērā visu, ko es esmu teikusi, vienkārši esi gatavs, nebaidies, būs labi, visi ir pabeiguši. Ne tu pirmais, ne tu pēdējais.